Egils ir pieslēdzies. Čau, Egils! Edgars ir aģents. Aģents, kurš zvana Dāvim, kurš ir īpašnieks. Uzmaiņām, iesim uz priekšu, ķersim jaunas situācijas. Trīnieks 119. Sērija var dzīvot, paša dzīvo atkal. Augsta cena un jāpārdod tuvākajā laikā. Mums jāuzdies kvalities piedāvājums, lai viņš atšķirtos no citiem sludinājumiem. Ticiet man, bez jums šeit vispār nekas nenotiks. Tā kā viss ir jūsu rokās, Edgar. Galvenais tagad saprast cenu. Un cenu var saprast, pastoties datus zemesgrāmatā. Es piedāvāju apskatīties jūsu dzīvokli un tad salīdzināt to ar datiem zemesgrāmatā, lai jūs varat pieņemt pareizo lēmumu. Paskatīsimies dzīvnieku piektajā stāvā. Bibliotēkas namā. Forši parks bloks. Re, kur ir māja. Ieeja būs no Elzbetas puses arī. Forši. Atrodamies pašā Rīgas centrā, bibliotēkas namā, Barona ielā, kur pieejams divstabu dzīvoklis uz īri ar visām nepieciešamām mēbelēm un tehniku, tajā skaitā trauku mazgājamo mašīnu. Viestabā divāns izvelkams, guļamistabā divvietīgā gulta ar garderobas telpu un veļasmašīnu. Duša ar masāžu paneli. Renovēta kādreizējā Nacionālās bibliotēkas ēka. Namas ar stāstu. Ļoti laba lokācija. Blaks, visu nepieciešamā infrastruktūra. Vecrīga, Vērmanas dārs. Sveiciens visiem! Sveiciens visiem! Čau! Mēs esam laivā, mēs esam laivā. Šodien mēs skatīsimies Iļbuciema piedāvājumu. Kruts rajons reāli. Tu no tā Iļbuciema arī var neizbraukt, ja tev nav nepieciešams. Nē, tu saki, kā ir. Šodien mēs sakam, kā ir. Jā. Mēs neko nepirgojam šeit. Mēs sakam, ko redzam un kā ir. Atrodamies lētākajā mājā Stopiņu novadā, kurā ir nodota eksploatācijā, atliek tikai iztaisīt remontu. Mājai ir terase ar plašu pagalmu. Thank you.
tas, ka tie vecie plāni, laikam, tur vajag arhitektu, tas visu uztais pa jaunam. Paldies. Māja ir interesanta. Pats dzīvoklis arī var visu kaut ko tur sadarīt. Divas krāsnes tur ir iekšā. Ka viņam vajag vakar pusē zvanīt, jo viņš strādā, es vienkārši cerēju, ka viņš pa dienu pacels, vai šodien jāuzvan vairāk uz vakar pusi. Es gribēju parādīt ar stadionu, kur viņš ļoti trūk. Tas ir tas, ko es pamanīju, un tas ir ļoti pareizi. Tad pagaidām mēs esam tikuši galā ar tici, kas esam tikuši galā. Nākamreiz ņemsim vēl dzīvoklis. Mēģināsim tikt ātrāk galā ar atzvaniem. Oficiālā sapulces daļa beigusies. Pagaidām viss. Jā, piekdien. Davai. Paldies visiem. Davai, dēj. Davai, čau. Davai, čau. Čau.